kas tā būtu par gadsimtu izgāšanos? Iedomājies, kas tā būtu par gadsimtu izgāšanos, ja saskaņas centrs, ja, Ušakovs, Urbanovičs, vienalga, uztaisīja, viņi būtu iztuši cauri to savu referendumu ar 180 000 un saprātīgie pilsoņi vienkārši saprast, ka tas ir blecis, ka tur nekā nav. Un reāli referendumu dienā uz referendumu aiziet tieši 180 000, kas visi nobalsotu pār. Ja notika tas, un šeit būs nulle, un kas notika? Bet tieši tāda izgāšanās, tad visi prasīja, saskaņas centri. Atdomāns 2 miljonus. Jo, piemēram, arī kas notiek? Principā valsts uzdevums tagad būtu skaidrot visas šīs lietas. Nevis aģitēt, kas tagad notiek, bet skaidrot, ja? Par ko ir referendums, kas notiek statistiski, kas mainās likumdošanai. Ir tāda situācija, kas notiek, ir tāda, bet valsts to nedara, tajā laikā valsts vienkārši tērē naudu aģitāciju. Arī mūsu naudu. Ir tāda opcija, Googlē ierakstīt aptauja vai vienalga dati krievalodīgie latviešu valodu. Un tur ātri vien izlaiž ārā pēdējā aptauja, kur ir 49% krievalodīgo uzskata, ka valsts valoda ir jāzina, plus 30% uzskata, ka drīzāk jāzina, 14% nav viedokļi, 3% saka, ka drīzāk nav jāzina un 3% saka, ka noteikti nav jāzina. Un tā ir statistika. Bet iedomājies tiešām, ja valsts ieraudzītu, ka šeit, ka cilvēkiem ir saprāts, ka viņi saprot, par ko tas viss ir, ka tas ir absurds, valsts reāli sāk domāt, ka mums ir pilsoņi, kas reāli domā. Tā jau viņi arī principā baidās. Tā, ka ir vieglāk, zini, es izlasīju Twitterī nenormāli foršu frāzi, skaldi un valdi. Labi, Twitterī, bet tā ir tieši šobrīd ļoti aktuāli skaldi un valdi. Gods izvēlas starp godu un kalnu, kur inteliģenti cilvēki, kas ir parakstījušies apakšā, ja, ir parakstījušies zem tādiem vārdiem, kur atsaucās uz jau mirušiem cilvēkiem, kā viņi balsot. Un neiešana uz referendumu, kas starp citu demokrātiskā valstī ir izvēle. Tā ir demokrātija, ka tev ir tiesības izvēlēties, tā ir demokrātija. Un šo demokrātisko iespēju nosauc par pielīdzina noziegumu un pielīdzina izvarošanai, pielīdzina noskatīties. Īpaši nosaucot tos, kas arī cīnījās par demokrātiju, kas cīnījās par to, lai mēs šķiet varētu sēdēt un runāt, lai cilvēki var izvēlēties, kā tu saki, balsot pār vai pret, vai neiet uz referendumu. Pamodelēsim situāciju. Ja tu, piemēram, Dima būtu Lindermana atbalstītājs. Jā, pieņemsim. Un tur jāsaka, tieši ironija dažreiz nesaprāt. Pieņemsim, ka tā būtu. Tev būtu kaut kāda atšķirība, vai cilvēki balso pret, vai viņi balso, piemēram, ar sabojātām zīmēm? Priekš šīs proporcijas mums šķiet, ka nav atšķirības. Kā Lindermana atbalstītājiem, tev nebūtu atšķirības? Pagaid, mums šķiet, ka tur nav atšķirības. Pagaid, noklausījos to raidījumu, un tad pēc tā raidījuma man bija tāda sajūta, ka es ejos kā minoritāte, un tas bija tik tāda draņķīga sajūta, un es pirmo reizi mūžā savas ādas sajūtos tajā otrajā pusē, jo es nepiekrītu Hermaņa viedoklim, un es nedomāju, ka visus vajadzētu sadalīt baltajos, melnajos, labajos un ļaunajos. Tas ļoti, jā, tas zaļā zirdziņa efekts, paldies Ivetai Kažokai par šo salīdzinājumu. Tas zaļā zirdziņa efekts ir ļoti interesants un tāds. Es to vēroju tā kā šovu ritīgi, kad cilvēki un tur zvanās un tur rakstās un visu kaut ko un klīst baumas, ka tur cenzē un nezinu, vēl kaut ko dara. Pilnīgi stulbas baumas, protams, ka tā nenotiek, tā nevar būt. Kurš tev var cenzēt? Demokrātiskā valstī tā nenotiek. Nē, bet, piemēram, tas pats arī kaut kāds stulbums var būt kā pretinieks, tāds kretiniskums. Tas nav slikts ienaidnieks, jā. Nespēja pieņemt, teiksim, tolerēt kaut kādu citu viedokli. Forši ienaidnieks, baigi interesanti ar tādu strādāt, piemēram. Es varētu pret tādu cīnīties, jā. Un es negribu, lai tagad ir tā, ka beidzās referendums, visi tā, super, visi ir labi, dzīvojam tālāk, atkal neredzam problēmas.
No otras puses tas varbūt tiešām ir labi, ka tie skeleti kaut kā no tiem skapiem sāk gasties. Un ja valsts, teiksim, nesāks domāt par to, ka kaut kas tur nav kārtībā un davai kaut ko daram, tad būs vāks. Jo tagad mums ir tā brīnišķīgā iespēja, mums tie 2 miljoni kaut kā jādabūna atpakaļ. Un tā ir tā vienīgā loze ir, ka mēs tagad mēs par 2 miljoniem, ja, katrs vienu latu drusku vairāk, ja, mēs iemetām kopējā buņģiņā, lai samaksātu ieraudzīt savu skeletu skapī, ja. Un tagad mums ir tā iespēja, mēs varam to skeletu pēc 18. ieblāst atpakaļ, ja, un tad lai viņš tur mierīgi dus čučiņā, ja, kamēr mēs te normāli dzīvojam. Bet otrs variants, ka tagad mēs viņu ieraudzījām, to slikto pusi, to spoku, ja, tad kaut ko ar viņu darīt. Nekad neesmu redzējis tev runājam tik nopietni. Jā, Pailpojam. Davai recepti. Es tā.